Eiropas Savienībai ar Lielbritāniju jāsaglabā iespējami labas attiecības, kā arī jāpanāk, ka Lielbritānijā dzīvojošo Latvijas valsts piedarīgo tiesības un status šajā valstī nemainās. Ar šādu oficiālu Latvijas nostāju premjeru šundeļ dosies uz Eiropadomi. Tajā galvenokārt tiks apspriests jautājums par Lielbritānijas izstāšanās referendumu sekām un notikumu tālāko attīstību. Plašāk par Latvijas nostāju stāsta Līva Rauhorgere. Tāpēc, ka Lielbritānijas iedzīvotāji referendumā noslēgušies par labu Eiropas Savienības pamešanai, Eiropai nav tiesību šo valsti sodīt. Mums ar Lielbritāniju jāsaglabā ciešas attiecības, skaidrojot Latvijas pozīciju šodien teica premjers Māris Kučinskis. Lielbritānija ir ļoti svarīgs partners mūsu eksportētājiem. Šobrīd ņemam, ka finanšu tirgus pirmajās dienās jau ir negatīvu noreaģējis, tad pieņemot ekonomikas jautājumu virzību, tad nekas nav sliktāks kā nezināšana. Tāpēc, redzot kaut kādām iezīmēm un nākošas grafiku, lai šobrīd būtu atbildes uz visiem jautājumiem, Eiropas Savienībā jāvienojas pēc iespējas ātrāk. Pašas izstāšanās sarunas varētu ilgt 2 gadus. Turpmāko attiecību modeļu starp Lielbritāniju un Savienību ārlietu ministrijas ieskatā iespējami ļoti dažādi. Īpašas attiecības, kur Lielbritānija piedalās tikai tajās Eiropas Savienības politikās, kuras tai interesantas, vai arī Lielbritānijas pievienošanās Eiropas ekonomiskajai telpai, kurā bez Savienības šobrīd ir vēl Norvēģija, Lihtenšteina un Islanda, vai arī brīvās tirdzniecības līgumas lēkšana. Šīs ir tikai dažas no versijām. Lai kurš modelis tiktu izvēlēts, viena no Latvijas prioritātēm būs panākt, ka Lielbritānijā dzīvojošajiem Latvijas valsts piederīgajiem saglabājas visas pašreizējās tiesības. Lielbritānijas pašas interesēs, ja šis process sākās, ir panākt to, lai neciest viņu pilsoņu, kas dzīvo Eiropas Savienībā un otrādi. Tāpēc esmu pietiekam pārliecināts, ka mums izdosies panākt to, ka tiem, kas šobrīd atrodas Lielbritānijā, viņu statusā īpaši izmaiņa nebūs. Premjers arī izteicies, ka Latvijai jādara viss, lai līdzīgu referendumu nepiedzīvotu pašu mājās, taču pašreiz tam nesot nekādu indikāciju. Līva Rauhorgere, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.